kāja, ja tagad ir labā, un kreiso ņemam. Šādi ir abām rokām, un kuriņu taisni. Vienmēr ir jābūt papēdim atšautam uz augšu. Un novieto uz augšstilbu. Ļauj, lai karājas. Šķiet, ka esam kritējusi. Pieturam. Tā kā stanu. Uzliekam uz ceļa. O, tā kā gatavs, kad antena sagatavo, taisam jā. Mirzā puspiež. Taisi to džāja pranajam. Tā trīs reizi varētu. Tagad pasties, vai abas tas ceļa locīgi tavs vienādi strādā, vai viena nav šķība. Vai abas man, piemēram, šī ir mīkstāka. Un izelpa. Taisa nuguri. Novietojam blakus pahā, tā lai veidojas trīs stūrs. Rokas atslēdziņā uz ceļa. Atšaut pēda. Taisam ielpa. Izelpa. Paliekam, ne starp sāpu, ne sāpu. Kā ar ribām gribētu aizkabināties te aiz ceļa. Un tad, ja jūtu, ka iet ir labi, tad iztaisno rokas un saķer to kājas daļu, kuru var aizsniegt. Un tik elpo. Nākāl salīdzinot to iepriekšējo kāju, vai šī ir štīvāka vai tāda pat. Galvu noregulē vienā līnijā ar muguru un turpina elpot. Ar papēdzi vienmēr, ja tad krāpīši nebūs, to otru kājas. Tā, tas pats jādara ar otru kāju. Tagad pēc loģikas mums redzētu abas kājas, ja vingrināt. Ja tā mugura sāp, mēs varam nogulties, ja nesāp, mēs varam šādi te sēdus darīt. Nesāp, tad ir labi. Mūriņi nesāp, tad atkal ieriktējās tā, lai ir klats iegurnis, atšau pēdas. Te jābūt višķi kopā. Jā, jā, tā kā gurni tik plati. Vēl. Es tā esmu tāds sagatavojušos ingrinājums, izvāku muguru kalnu ieguļu un izelpu lieku rības virsū uz ceļiem. Un atkal tā kā tāds bānīts brauc. Ielpoju. Visi pilnīgā relaksā. Izelpu. Mums trešo reizi pamēģināsim paņemt to kājas daļu, kuras var aizsniegt. Izelpu. Piemēram, ceļus. Ja es esmu stīvāks, es ņemu ceļus. Ja loka nāk spotīts, ja vēl loka nāk, es īkšķus var saķert. Un tur asam tagad. Tur. Tas es uzbūvēju spolus, sāk dziļi elpot. Gar izelpot. Nu galvu tur vienā līnijā ar muguru kalvu. Un tad, kad vēlāk mēs paliksim tā kā loka, mēs varam šādi aptvert to kāju vēl dziļāk. Nu, vēlāk, ja tas ir tā. Ja, ja jūt, ka pa dziļi iegājas uz ielpu uz augšu, un noregulēs tev tādu komfortāku līmeni. Un turpina elpot. Viņš tā ļoti labi asana. Viņa atver krustu daļu vaļā, no muguru puses. Muguru kaulu krustu daļu. Otrai čakrai faktiski. Reproduktīvai sistēmai. Ielp, garga rizāp, izsētīs, ka ķermenis paliek mīksts, nu tojās paukstas pie pēdām tuvāk. Es to bišķi jau kā paturēsim. Ielp, garga un pasēž atkal atpūkšanas acītas, iet pastāst kā prāna staigā iekšā, pa muguru kalpa, kājām, dokām. 10 sekundes.
Un tad tam iegurnim, ja, kur tā vieta, kas nekustās. Mm-hmm. Taisam šādi, saliekam abas pēdējas kopā. Izņemšu pusdiagonāli. Pēc iespējas tuvāk. Kam skolotāja teica, atver tā kā grāmatu rokām, tā kā pamasē tās pēdas, lai viņas atverās. Atver grāmatī, atver, atver. Tad nofiksē, un lēnām tā kā no astas kaulu audzē to mugurkaulu uz augšu. Ieriktē to asti pa vidu, krusts, un izvēl to mugurkaulu no ieguļa. Tagad galvenais, lai mums tās gūžas tā kā lupatiņas paliek. Krāmēm rokas aiz mugurē, būs tāds sagatavošanas vingrinājums. Te pie dibēna ir pie dibēna, bet mm-hmm. roka, lai būtu nevis šitā, bet tā kā uz pirksta gala, jā, jā, pie dibēna. Ceļamies augšā uz rokām taisnām, un uz izēlu pats labinam iegurnu, cik varam pa vidu. Lai viss tā kā noplūk tur lejā, noslīd ārreiz. Jā, tu tā kā spriedza, te viss tas iegurns, pats labs, un trešo reiz ārreiz ņemsim. Sāpojam. Rokas. Tā kā bišķi sāp, mēs viņus nepurinam, saliekam uz ceļiem. Pārvietu vien te. Un pamiņam vēl vienreiz, bet tā kā uz priekšu. Čučuļ, mazliet. It kā gribētu vēderi ielikt pats sev pēdās iekšā. Teiksim, pilna asana būtu šāda. Ja? Nu, pilna vispār tur. Es arī nevaru. Jābūt elkoņiem ir paslēptiem iekšā. Un tā tur uz elpošanu, bet skaties, lai tev jostas daļā ir izliekums. Jau jostai jābūt no, nevis apaļai, nē, izliek. Tā kā anatomiski ir muguri iztēlē. Taisni sāk elpot, dziļi elpo, gari elpo. Uz ieelpu, vienmēr cēlienu uz ieelpu. Atšauju pēdas. Aizver ar roku spēku, ka trenažieris tos ceļus ciet. Es daru tā, ka es apkampi vienmēr, bet tā, tā kā izdīts. Pasēšu. Paspiešu vēderi, virspusēju elpo. Ar diviem pirkstiem tā kā šķērī, paņem īkšķis savu zeķēm un šoreiz, ja mums nav tik silts, tā kā lācītas un šitā te uz dibenām sēžās. Aha, nu šitā te patrenēs mājās, sākumā pamasē, tur jānorūda tie kauliņi ir, viņi tādi ir, tur tā pirmā čakara. Tu pamēģi rast kaut kādā mirklī apsēsties ar likto spilventī. Nu vēlāk tad paceļ augšā. Un pēc tam atver vaļā, atši tā būtu pilna poza. Tā kā otrs zieds atverās. Ja to nevar izdarīt, tad paliek tanī, nu, tanī līmenī, kur var. Es varu šādi, ja es turu šādi. Nomierinos, dabu un jaunu dzīvokļu mājā, sāku viņā dzīvot. Mierīgi jāpoju. Kāri sāpoju. Iestumu skapi. Tas man ir. Jāpoju, ieliek gūtu. Nu un tā vienkārši pierodi. Pārprogrammē šūnas, kad nērts paliek ērts. Nu jā, un tālāk nākošais tad, tur būs tad rīt, parīt, aizparīt šādi. Ja? Tur var ārās atvērt, aizvērt. Tad mēs no pozas ejam ārā, tā kā mēs bijām. Jo tad tam iegurnim jau paliek bišķi ērtāk, ja viņš jau ir ieriktējies, iegulējies. Nu, tur ir vēl visādi tur vingrinājumi, bet, nu, pagaidām varbūt pietiks, taisam ciet visu to bodi. Vēl vienreiz ezītis tāds. Un ar papēžiem vienmēr pa priekšu izvēlu labo kāju kreiso, tad krampju nebūs. Ir arī pasēžu. Tā. Tad es gribēju to gulbi pozu parādīt. Šeit man būs vajadzīgi divas šaules. Un dabūsim divas šaules.
Es varu nāc nekā lokanā. Diezvē man pietiks. Aha. Liekam labo kāju priekšā, kreiso aizmugurē. Šādā veidā. Tā kā špagatu, kur taisīsim, bet vēl netaisam. Tā iestatēmies. Bet aiz tās pakaļ kājas aizkabinam to šauli. Šitā. Man vajadzēs garāku. Man vajadzēs garāku. Šitā man nepaļīs. Jā. Es jau varu stīvi. Ziems. Ziemeļ mērķis jogo. Ņemu šauli, aizkabinais pakaļ kājas pēc. Ir? Mm-hmm. Ir. Visu to konstrukciju ar pusi taisnot kāju lieku blakus un aizmirstu. Visu to konstrukciju lieku blakus tur, jā, un aizmirstu. Jā, ieriktējos. Tagad tā kā uz zemā starta. Jūti, tev notiek vērpe, mugurkaula krustos ir vērpe tā, viņš vērpe sāk vērpties. Ieriktējās tā, lai rērtu pa vidu, tā kā pumpēšos to vidu. Tā, būtu labi, ja varētu to priekškāju saliekt vēl vairāk. Es, jā, ļoti labi. Tagad ieelpoju un guļos virsū tam celim. Pārējais elkonīšiem balstām. Savu drokas mašā. Un vēl dziļākai, un beigās iznāk tā, ka man galva karājas kā mirka. Muguriņa ir apaļa. Iegurnas atslābināts, cēlis viss atbrīvots. Sagatavoju rokas balstam, tā kā es tūlīgi pumpēšos un celšos augšā. Un ar taisnu muguru zēlpu ceļos. Vēl augstāk, vēl parustutēties, vēl augstāk. Galvi taisni. Tagad uzstutējās te. Pamēģini, vai var šādi. Tā. Vislāk atslāpinās. Tagad ķersamies klāt. Tai šallē. Ņemam šalles abus gals, kurs jau ir sagatavots iepriekš. Ir? Mm-hmm. Saliecam to kāju un ceļu tā kā maisu pār pa plecu. Sanāk, ja ir kreisā kāja aizmugurē, tad man maisi uz kreisā plecs ir. Kur mums tagad stiepjās? Kreisās, jeb aizmugurējās kājas augšstilu priekšējā daļa, ja, triceps viņš. Nu, tur iekūrums, protams, kā locītā, ja, tev nesaka, ja ir krūti, te tur. Galvenais, lai ir taisa mugura. Elpojam. Un kamēr atkal pierod, tas muskulītis pierod. Kādu laiku tu esi šādi pabijis, tad liekam visu to konstrukciju uz galvas. Jūti pleclocītā vieslēdzās, ir pleclocītā. Ļoti labi, vēl mēģinām pabūt šādi, pelpojam. Un kaut kādā mirklī es jūtu, ka viss aiziet, es caps paņem abas rokas. Atšau papēda aizmugurē kāja, ielai tas tā šalnas, protams, liec uz galvas rokas. O, tā, ieriktējās, pišķi var pakustēties. Aha, ir, jā, jā. Pamēģin visā tā konstrukcija atslāpt, ieelpojam. Un, iekurts atbrīvojas, ceļas pēda. Pēda, nē, pēda fiksēta. Un tagad iztaisnām rokas, skatāmies debesīs. Jā. Cik varam, ja kaut arī viņas ir pussaliekts. Galviņu guļst ar pleciem uz mūras. Tagad es no pauzes iešārā. Izelpa galvu, lieku atkal maisu uz galvas. Tad pārlieku uz pleca. Ja tā kā iegāja pauzā, tā mēs no viņas izejam. Balsts, pieņem balstu. Mierīgi to maisu liek pie zemes ar visu to kāju. Lēnām, lēnām. Ļoti labi, es uz izelpu. Pārēj tā, kā es biju. Tu tā iebratna. Jāelpoju.
Izāpu un nonāku tādā vietā, kur es biju sākumā. Atpūšos. Tagad var atpūsties, cik vajag. Vai tās ir 10 vai 20 sekundes? Balsts, iztaisno muguriņu. Un tagad kā, hā, tev tur būs bišķiņ grūti. Es daru tā, ka es to pakaļ kāju taisni. Slidinu priekšā, bet nu tā uzmanīgi nepatīk. Vienkārši jādabū priekšā taisni. Hop! Tas pa grīdi ir vieglāk tai paklāji. Tagad otru to kāju mēs iztaisnojam un paturam, ja, lai atkal viss būtu saiet apakaļ. Viss sajūtas saiet apakaļ. Izstrādāsim otru pusīti. Jā, kad bija. Tas salīdzinās, kur pusi klemmē, kura neklemmē. Tā, ja mums bija šādi, tad tagad ir šādi. Kreisā kāja saliekta labā aizmugurē. Viss skats būs no otras puses. Pirms tam atkal sagatavotu šāli. Ziemeņa meitas tais jau. Šādi un par to šāli aizmirst. Lai viņi tur stāv, ja būs jāpakampi ar abām rokām. Valsts. Iztaisnojas. Nu, ir sajūtas dažādas, ja tāda pat kā ar iepriekšējo kāju. Tas iegūtā ieguma sajūta. Šitā vieta ir vieglāk. Nu, šī puse ir vieglāk. Tā tad jāpiestrādā. Būs pie tā šķībās puses vairāk. Ja tad es zinu, ka tev diagnoze tāda, man šī puse kā vairāk klemmē. Otrā tik viegli neies. Atkal lēnām eju uz priekšu, lieku vēderas ceļu, izslīda rokām. Pie zemes, nu, paukarājas, cik sarām, atpūšos labiet. Atslābina iegurni, aizmugurēju kājiem. Celi. Abas pēdas. Un tagad celšos augšā balsts. Jāaptaist muguriņu pieceļu ķermeņu augšdaļu. Ieriktējos. Jūtu. Varu augstāk pacelties, balsts uz celi, augstāk taisni muguriņu un vērpi jūt, ka tur vērpjās uz tas iegurnis un tagad man sāp. Tā brīvi. Kās, mēs atslābinām uz sāpu. Vēl vairāk atslābinām pussāpošo vietu. Ņemam maisa galu. Nākošā stadija lieku uz plecu. Tad sanāk labā kāja, labais plecs. Kreisais priekšu un pāsmu kaut kā mirkušanī. Es tev ieteiktu piecelt to elko ērtāk. Jā, tur viņa regulēta. Tāpēc, ja tu jūti, ka tā kāja baigi labi iet, tev var pavilkt. Ja ne, man viņa neiet, es tur elkonītu uz priekšu, ja šeit var redzēt. Es ceļu to maisu uz galvas. Un tādu centru, es tad visu to nākošā stadiju, es paņemu ar abā rokā. Te var tādēļ pretkustība, var pašūpāties, iestēlēties pa vidu, ieriktēties. Atkal pierod pie stāvokļa. Nākošā stāvokļa būs, kad es uz ielpu iztaisnāju rokas un uzguldinu galvu uz pleciņiem virsu aiziet ielpa. Cik var, nevajag līdz galam, cik var tik iztaisnā to roci. Kāds trīs elpojiem staisam. Lieku visus galvas, visu to konstrukciju. Uz pleca, pēc tam viena. Un kā es pozā iegāju, tā es no viņas izeju ārā. Nolaižu visu zemē, lēnām es teicu, nemetu nekādā gadījumā. Visu peldu, pārtaku, balstu taisu, guļu virsū celim, balsts uz elkonīšiem, izslīdu. Guļu 10-20 sekundes. Ceļos augšā ar balstu, taisnu muguru,
atšauju aizmugurējai kājai pēdu un zīmēju tā kā cirkulu čižapu. Un manam iegurnim nekas nenotiks. Viss ir atkal savās vietās. Izmausam kāju ārā, var pasēdēt, ja rērti, tad ir platām. Tā kā rērti pasēžam. Tad muguriņa ir labi pastrādājusi, es domāju, paņemsim vēl tam iegurnu vienu vingrinu. Jā, ir pat tā platās kājas. Ja man plati kājas. Kā ieriktējamies, pēdām noteikti jābūt uz augšu. Ieriktējas, jā, tā mugura neliecās. Mēs tā esam balstu, jā, es mugurē, cik varam. Piestāgām klāt, un viņa taisa. Vienmēr elpo. Pārnes rociņas uz ceļu. Lēns atbrīvo. Un tad mēs lēnāmies uz priekšu, jāpojam. Un tad ar vēderu uz priekšu dibenu atstājam aizmugurē. Piemēram, man sāk sāpēt, es taisu stop. Ja, es varu tā kā padomu laika lēli, viņš tā apsēžās. Es nevaru vairāk. Es sākumā šī popa tēlpo. Tas man starta kapitāls. Tikā bankā. Gar izelpoju un lēni ķermenis sāks pats slīdēt bez vardarbības. Vienkārši viņš pats noslīdēs uz leju saitītas izstiepsies. Protams, ir jāsēž māju 5 minūtes. Spotīti. Nu, beigās, ka pakrūt to sanāk, tad ņem īkšķus. Kājā man bija krūts pie zemes uz odu. Tas būs beigu, teiksim, tas vēl nav beigu variants, vēl stūv rokas apakšā. Mēli pa apakšiem aukslējām, skatās uz degunu galu. Te pirmā čakara jau izslēdzā. Te mēs turam katrs savu, cik mēs varam. Dziļi jāp, gari zāp. Tad šis te baigi sāp, ja varētu būt, ka sāp. Taisu balstu un brīvoju visu. Tad tikai neko lauku kurcu uz priekšu. Tas kājas šādi. Šitā un atkal atnāk apakaļ. Nu, ot tas būtu tāds kompleksiņš iegurnim, ja, kas tajā vietai, kas tev tā kā klemmējās. Man, piemēram, tā vieta ir kustīga. Man nav problēma. Man nav ceļa kustīga uz vienu pusi. Tad paņemsim priekš maniem ceļiem speciāli. Nāksim šādi. Te tā kā vardītei, tie augšstilbu zāru. Augšstilbu zāru. Mēs pamēģinām turot papēžus, iesaisties pa vidu. Citam sanāk dabīgi, citam ne. Nu, tur vēl kaut cik labi ir, bet es vispār pat nevaru izņemt viņu sāru. Ah, tā, celīšu kopā. Te ir labi, ir tie klucīši vai balstiņi, jā. Citreiz trenažī ar zālēs ir kaut kādi klucīši. Man bija tāds divas krājkasības, es visu kaut kur aiznesu. Es vienkārši balstos, varu uz dūrītēm balstīties, varu uz pirkstiem, gribā cik augstu vai un sāk elpot. Kamēr tas dibens lēnām pieskaras zemē. Tie tad automātiski tās rokas salieksies, bet pagaidām viņas ir taisnas. Ir kam uzreiz sanāk. Ot, divi eksemplāri, kam nesanāk uzreiz. Viņi lēnām aizies. Ja tā celīši pieradīs, pēc tam rokas var palaist vaļā, salikt uz ceļiem. Galvenais, lai tā mugura paliek taisna. Tad var pēc tam pagrūtināt šādu. Tiem, kas nu, kam ir pavisam labi, kam nekas nesāp, liek rokas šādi, bet aizmugurē. Nu, es to parādīt nevaru. Es atstāšu te priekšu. Atkal turam. Mēs varētu mēģināt lēnām stellēties atpakaļ, taisam balstu.
Lēni, lēni, tagad ir tāda pāreja no tās ieguriņa locītavas, kur lielu, lielu kalpu iestiprinās, tur tādas saites, man viņš tam varam mežonīgi sāp. Es tagad palieku kaut kādā mirklī, tāls ar sāpu un nesāpu. Un atkal elpoju. Mugur atslādinām. Viss krūsti tā kā lupatu guļ. Roku kompensācija saucās. Un tad nu, lēnām, lēnām, lēnām var mēģināt nolaisties uz elkoņiem. Tikai nedrīkst laust galvu. Ja galvi vienmēr taisa, tā man mācīja. Nu, es varu tik daudz uz doto mirkli. Tad es kā es izēju. Jā, mums pietiekšu. Es tagad stutējos uz priekšu, pa vidu. Pārliet tās rokas. Es uz dūrēmēju. Un tad, ai, šitā, tad nāk, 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 nāk. Tad mums tās ceļa locītājas ir jāatslābi. Aizmirstam pa viņām, lai es tur aizmugurē atpūšās. Pilnīgi aizmirstam. Vecējot tur labi. Jā, jā, šitā labi. Nākā bišķiņ muguriņu iekustināsim. Izelposim šoreiz vienreizīgi. Kuku un ielposim. Asti gaisā pirmā sāgala. Iztaisnām lēnām labo kāju, tā kā cirvītes pēdu paliek, ir tā kā cirvītes, tā poriks cirvītes. Ceļam augšā ieelp, izelp, lejā pirstgals pieskarās, cels pieskarās, ieelp otra kāja. Lēna arī iztaisnās to visu kāju, izelp, īkšķis pieskarās, pēdu, ceļas. Ārreiz taisam, varam roku pretējo pielikt klāt, ieelp. Un tu mums tā kā tantri lūga. Izelp. Otra pusī. Jā, bērniem ļoti patīk. Es tās pārviņu skolotāju, ka vēl saķerās mēs pāri priekā. Vēr mammu savu. Izelp. Mēs atkal atpūtināsim muguriņu apsēžoties. Kaut kādu sekundīgs daži. Un pāriesim lēnām uz galvas stāju. Tad paskaties. Šitā rokas un te uz galvas būs, jā, tur, kur sākās mati un vēl la matu līnija augstāk, tur tas trešais kalniņš, viņš tā, pakustiņš tā pieri. Tā būs jā, jāpameklē un jāierikt, es tagad es varbūt parādīšu, jāpapriekšu. Kas te jādara? Un šitā tas tu jāuztais trīs stūrs. Jāieliek galvu pa vidu, tā piera faktiski ir pie zemes. Redzi mani, ja atspiežās ar kājām dibens gaisā. Tad nākošā stadija mēs piesim tik klāt, saglabāsim taisnu muguru, vienkārši sajutīsim spiedienu uz galvas. Viss vairāk neko nedarīsim šitā. Gaidot, ka tās kājas drīzumā piecelsies. Tad no asanas mēs iziesim šādi. Dūre, īkšķis liksim. Te, trešā cīkšā. Mirko pasēdēsim, celsimies augšā. Skalotais deguns man... Izskatās tik viegli. Jā, bet ko daram mājās? Mums ir siena. Vēl ir mēs liku mājās darīsim, ja es parādīšu. Varēs nākt pēc tam te. Es taisu šādi te. Lieku to galvu. Pietipinu klāt un tagad ar tām kājām pa to skapi. Pa to sienu uz augšu staigāju. Tā būs jau nākošā stadija. Nekustināt galviņu un vēlāk tās kājas viņas palaidīsies pašas vaļā. Tad jau tur var taisīt nesko. Šitāds. Bet es atkal sataustu skapi un eju. Sēžu. Īkšķi kopā, kreisā, labā, trešā acija. Pus minūti pasēž, lēni pieceļos enerģiju, viss izdalās. Nu, negrib nākt. Labi, ok, ņemam tagad tā. Tikai to, es netaisīšu. Es izskaloju degodu, redz uzreiz nāk ārā viss. Tā, mazliet to galvu izkustinam varbūt, ja šādi te. Bet šitā te, žopi lēlā, mutu ciet. Un tāds. Tādas lēlītes, sinīši tādi. Tagad šitā te. Tagad tāda. Up, pusmēnesi. Ne krikš, nekur ne sāp.
Viskārtībā? Višķiņi tie krikšķi, bet sāpēt nesāp. Nu jā, ja nav problēmas, bet nu, tur pašam jāskatās. Ir tur es tā nēs tāds dakters, es jau mēs apas esam mācījušās. Nu, šī tā lieta to galvu iekšā, tagad jāciņ iekšā. Tā ieriktējās paguļ kaut kādu mirku bez steigas. Tad atšauja tās pēdas. Nu, tā kā tā atspiežās pret pēdām. Atšauja pēdas un iztaisno ceļus lēnām. Ir spiedieniņš jau ir. Ej, jūtu, ka nevar iztaisnot tik, cik var. Nu, tā, tagad pierod pie tās spiediena. Kad ir gatavs, tip pa kājiņām, šita tip klāt. Jostas daļai jābūt tādai bišķi atšautai taisnai. Oh, stāvi! Jūtu spiedienu uz galvas, vēl tuvāk vajadzētu tām kājām tikt. Nevar tuvāk. Nu redz, un ja tev mājās te būs skapis, tad tu pa manīm uz augšu varēsi staigāt un tikt uz galvas. Un šitāda posta tā ir tad sagatavojošā. Vairāk nevajag pirmajā reizē. Tagad stāvi, nu cik var. Sekundes, cik tur. Mierīgi. Nu, vienkārši jānomierinās. Jānomierinās un jāsaprot, ka kadreiz manas kājas būs gaisā debesīs kantēm. Uztvers visas kosmosa enerģijas. Nu, redz, kā. Tad var ceļus lēnām laist pie zemes. Var patipināt tālāk, kaut kā sajūt. Un staisa rokām to konstrukciju. Kreisā roka dūrē, labā rīkšķi uz augšu tā kā rāda. Tad visi kārtīgi. Nu, šitāda konstrukcija, trešā aci iedur. Pats sev akal nāk traucē. Un tad redz, viss tas mugurkauns, viņš ir taisnis. Ja te viss iztaisnojās atkal. Un tikai tad, kad gatavs, tad ceļās augšā. Bet vajadzētu to dibenu nolaist uz papēžiem. Īkšķīši kopā salika. O, tā tad būtu pilna laima. Vo, super. Nu, un kā jūt, ka jāceļas taisni mugur augšā. Mugur ir jūšu to jūt. Vajadžurasana, acīt ciet, galviņu taisni. Viss un sēž. Rokas var salikt uz ceļiem vai redz šitādu bairābi pauzi. Nu, būs tā mājās, varēs paskatīties, atcerēties.